ASV un NATO karogi, barjeru sliešana un policija vai ik uz stūra. Vašingtona gatavojas Ziemeļatlantiskās alianses dalību valstu vadītāju samitam. Šogad aprit 75 gadi kopš pasaules vēsturē spēcīgākās aizsardzības organizācijas dibināšanas. Valstu vadītājiem vien šodien ierodoties ASV galvaspilsētā, jau vakar samita norises vietā ieradās NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs. Viņš tikās ar samita organizētāju valsts ASV aizsardzības ministru Lloydu Austinu, lai pārrunātu gan jau izdarītās lietas, gan arī to, ko samitā vajadzētu vēl lemt un apstiprināt. Šajā samitā atzīmēsim 75. Gada dienu kopš vēsturē varenākās aizsardzības alianses izveides. Samitā vēl vairāk nostiprināsim transatlantiskās saites un stiprināsim mūsu kopējo drošību. Es zinu, ka prezidents Baidens lepojas uzņemt samitu un ar nepacietību gaida atzīmēt sasniegumus ar nu jau 32 NATO sabiedroto valstu vadītājiem. ASV prezidentam Joe Bidenam šī nedēļa varētu būt izšķirīga viņa turpmākā kampaņā uz prezidenta vēlēšanām. Arvien vairāk demokrātu ziedotāju aicina Bidenu atsaukt savu kandidatūru no rudenī gaidāmajām prezidenta vēlēšanām. Taču Baltānama administrācija norāda, ka prezidents ir apņēmības pilns samita laikā parādīt gan saviem vēlētājiem, gan oponentiem, ka joprojām ir spējīgs enerģiski vadīt valsti. Bet NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs, kuram oktobrī beigsies pilnvaru termiņš augstajā amatā, savā pēdējā NATO samitā norādīja, ka, lai arī ir daudz ko svinēt un priecāties, šajā sanāksmē būs virkne svarīgu un nopietnu lēmumu, kas jāapspriež un jāpieņem. Mēs tiešām svinēsim 75. Alianses gada dienu, bet arī pieņemsim lēmumus par atturēšanu un aizsardzību. Nākotnē nodrošinot, ka mums ir nepieciešami spēki, gatavība un spējas, lai atturētu jebkur agresoru. Un arī nodrošināsim, lai visi sabiedroti turpina uzņemties godīgu daļu no sloga. Esmu gandarīts, ka jau tagad 23 sabiedroto valsts aizsardzībai tērē vismaz 2% no iekšzemes koprodukta, salīdzinot ar tikai 3 valstīm 2014. Gadā, kad apņēmāmies kāpināt tērījus. NATO ģenerālsekretārs arī asi nosodīja vakar notikušos Krievijas raķešu uzbrukumus Ukrainai, izceļot tieši uzbrukumu bērnu slimnīcai. Stoltenbergs norādīja, ka samitā lems par turpmāku atbalstu Ukrainai. Kristaps Vanags, Latvijas televīzija.